Labs vakars jūs mājās. Eirokausu vasara turpinās Latvijas futbolā. Latvijas čempionu vienība FK RFS Daugavas stadionā uzņems 13. Kārtējo Maltas čempioni Hibernians vienu no titula. Teoretiski RFS komandai Latvijas čempionai bija jāpārceļās uz konferenču līgas otro kvalifikācijas kārtu, bet izloze lēma, ka mūsu čempionu vienībai tā ir jāizlaiž un uzreiz varēs spēlēt trešajā kvalifikācijas kārtā. Un tur galvenais tiesnesis, viņš ir jau bijis pavisam nesen Latvijā. Viņš tiesāja Skonto stadionā spēli Rīga pret Ružom Beroka, kur mūsēja iekļāvis šodien starta 11. Bet sāksim mēs ar Hibernians komandas pamats sastāvu. No ļoti interesantu izvietojumu viņi ir piedāvājuši pagaidām pirms spēles. Vella un tālāk pa labo Molu de Gabriele, pa kreiso malu Greč. Un uzbrukumā mums ļoti labi zināmais Junose Muritala, nigēriešu uzbrucējs, kurš iepriekš spēlēja metā un pagājušo gadu uzsāks šo spēli ar bumbu. Pa labi laukumā RFS komanda, pa kreisi Hibernians. Cēlās spēles šosezon Maltas komandai. Vēl pirms tam viņi draudzības spēli aizvedīja ar Gzira United. Arī mums labi zinām komanda, kas arī viesojusies Latvijā Eirokausos pret vietējo Maltas komandu. Tur viņi 2-2 nospēlēja. Tas bija jūnija beigās. Tā kā tikai 5 oficiāls. 5 spēles vienkārši aizvedījuši ir maltieši. Kā tad Denis Rakel nebija Eirokauso pieteikumā, bet ar smagu darbu, lūk, atkārtojumā šī teicamā iespēja, tur pēdējā brīdī maltietis Paps paspēja izsist bumbu ārā no vārtu līnijas. Pagaidām nav pārāk viesmīlīgs bijis Latvijas komandām Eirokausos. RFS komanda šeit ir spēlējusi Eirokausus pret Ljubļanas Olimpiju. Toreiz Vitalijs Maksimenko spēlēja Ljubļanā un toreiz aizvadīja šeit spēli. Nu, par divi pareiz atceros zaudējušo spēli RFS. Te ļoti bīstams standarts. Māreš pie bumbas, pie spēles odlaukumā. Uj, uz Emersonu, bet Emersons īsti negaida šo piespēli. Māreš futbolisti nopūdulē šo lielisko iespēju, bet nu vēl viens turs ir teicis Māreš uz to stabu. Rakels nosit bumbu gaisā, jā, bet tur gaisa divciņā it kā Emersons pasit bumbu tur sodlaukuma virzienā, bet pārāk daudz maltiešu tur vienu vietu un viņi visu nokārto. Te vēl viens labs sitiens. Uj, trīs esam apsēduši pretinieku sodlaukumu. Redzam vēlreiz atkārtojumā. Tiešām labu uzsit ar savu vērto kreiso kāju. Viens no Nigērijas, viens no Brazīlijas, viens no Gvinejas pamatvārdsargs. Tāds ir sastāvs Maltas komandai. Rakels pieturēs bumbu. Parādīja Iličam, lai neskrien tur pa skrējienam. Tagad iedo pa skrējienam, ir diezgan precīzi. Bumpa Iliča soda laukumā, nav īstam piespēlēt. Ai, cik futbolisti, ja tā ir pamatus laukumu. Vai ja ir tāda standarta situācija kaut kur pie centra apļa, kur laukuma vidusdaļā. Šāričs pieceļās kājās. Ja Šāričam iepriekšējā spēlē bija mazs savainojums, viņš guva vārtus, bet nu, diezgan sāpīgi viņam tur uz kājas uzkāpa, bet nu, prieks, ka viņš ir gatavs spēlēt. Tas bija ļoti grūtā uzvarā pret tukumā sērijas apcirknījums. Emersons atkal pats individuāli, mazliet pietrūks, lai tiktu līdz sitienam. Man patīk, ka Emersons spēlē tiešām tajā kreisajā malā visu laiku sāsina situācijas. Jā, viņam it kā kreisajā malā spēlējot nav vērtā kreisā kāja, bet viņš visu laiku sāsina situācijas. Laužoties tieši uz vidu, uj, bīstams sitiens pārdi. Nu, tāds sajaukums esot tajai maltiešu valodai. Bet, protams, kā jau bijusi Britu kolonija, Maltai arī ir viena no oficiālajām valodām angļu valoda. Un būtībā jebkurš tur zielas arī runā angļu mēlē. Principā visi nosaukumi veikalos, visas ēdienkartes arī tāļiem. Petrs Māris agresīvi nospēlē laukuma vidusdaļā. Atkal cietējis ir Muritala, jā. Nē, tas nav Muritala. Muritala tur atkal skaidrojās ar kosoviešu tiesnesi. Nē, tas nav Muritalam vajadzētu būt tam, kurš tur ir uz zāliena. Maltieši šādi darīs. Viņi ir dienvidnieki. Viņi tā darīs visu laiku. Kostovas tiesnesim ir ar to jāreiķinās. Muritala vēl aizvien uz zālienu. Jā, tas ir tomēr nigerēšu uzbrucējs. Un izskatās, ka viņam varētu būt pat varbūt brīdinājums. Tur izvilka dzelteno kartīti. Būs grūta spēle. Kostovas tiesnesim viennozīmīgi. Nevar salīdzināt ar to spēli, kas viņam bija. Ir galva Taylors, bet tiešām Taylors vēl pēc Mareša nu, tāda asā pārkāpuma. Ko rādīs būs maltieši tagad? Ui, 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 jābūt uzmanīgākiem.
Bet tiešām šādā situācijā, kad tikko nopelnīts vairākums pretiniekam sarkanā kartīte tieši tajā zonā, kur jau tā bija liels pārsvars RFS, mūsējie ielaist vārtus. Un tur ko divārietis Diakete. Mās pret Zjuzinu. Jā, viņam patiks runāties. Viņi turpinās runāties. Rodolfo Suāreši pieredzējušais Brazīļu futbolists, kurš nesen atnācis ir uz šo Hibernians klubu. Viņam 37 gadi. Viņš arī zina savu kluba spēcīgākās puses. Zjuzins nopelna brīdinājumu. Oj. Cik daudz brīdinājumu arī vēlu nopelna brīdinājumu. Zjuzinam brīdinājums, protams, nav pārāk labs RFS komandai. Tur diezgan bieži nopelna brīdinājums šādās situācijās. Atceramies arī pret HJK, spēlējot UEFA Champions League. Pirmajā kvalifikācijas kārtā notika precīzi tas pats, un Arturam tomēr bija jāspēlē ļoti uzmanīgi, un beigās arī viņu nomainīja, lai neriskētu palikt mazākumā. Redzam, cik sarežģīti spildīs šo te standarta situāciju. Būs sitiens? Nē, tomēr piespēle pamāna vienu reizi. Maltiešu arī šīs standarta situācijas ir iemācījušies tā diezgan viltīgi izspēlēt. De Gabriele piespēles otru laukumā. Pavels Steinbors izvāk vēl vienu bumbu. Fantastiski spēlē Pavels Steinbors. Bumba lidoja vārtu mērķī. Ja nu nepārāk pateicīga puša šobrīd ir Pavelam Steinboram. Viņam diezgan spēcīgi var redzēt, ka saule spīda acīs tieši šajā te. Spējams ir Latvijas izlases un arī RFS komandas pirmā izvēle. Vispār ļoti spēcīga vārtsarga līnija šobrīd ir RFS komandai. Piespēlē vai sitiens Mariš izpildībā nevar izsas. Šiem abiem diviem vīriem jau ir krietni no savainojuma. Nebija viņš Eirokausa pieteikumā spēlēs tajā nedēļā pret HJK komandu, kad bija jāspēlē. Tagad viņš ir atgriezies. Zīmi un arī Latvijas izlases, kad šeit spēlē, nesam dzirdējuši gan no viesiem, gan arī no mūsējiem. Tādu atklātu, neteiksim šausmināšanos, bet atklātu valodu, ka tiešām laukums nav tajā labākajā stāvoklī. Un gaidi, kad būs jaunais segums Emersons, ielaužās soda laukumā. Kas par momentu Emersonam, bet atkal bloķē Emersonu noslēdzošu sitienu. Atkal Emersons tiek pie bumbas. Nu, virtuos ir šis te brazīlietis un šeit nebūs 11 metru soda sitiens. Nospēl. Vēl viens labs moments un diemžēl atkal būtībā ar trešo standartu situāciju iekrīt vārti. Hibernians komandai, Hibernians priecājās pieredzējušies Vella. Maltas izlases spēlētājs priecājās līdz bumbai. Kas to būtu domājis? Skatāmies vēlreiz atkārtumā De Gabriele. Pagarina tur bumbu. Muritāla uzreiz tā nonāk pie Vellas pa sitienam un viņš ar labo kaito triec vārtu tīklā. Bezcerīgi Pavelam Steinboram, bez varianti nesākt par velti nervozēt un nesākt tautsvalodā runājot stresot. Jāturpina spēlēt. Jāmēģina izmantot tas pats pārsvars, kas bija RFS komandai. Pirms vārtu zaudējumu te ļoti bīstami. Džatu mēs tur redzam vairāk tādā balsta pussarga pozīcijā. Šariņš ir aizgājis vairāk uz priekšā. Aizmugurs nav Rakels. Jāspēlē apakaļ tur uz 11 metriem. Džata no gaisa, bet bumba krietni pāri vārtiem. Rīdznieki kārtīgi izjūta un pārliecinājās otrajā puslaikā vakardien. Un, ja tas izdodas brīnumaini, tad tur nākamā kārta var sagādāt arī vēl spēcīgāku pretinieku. Tur Ilič nepaspēja pie bumbas. Beidzot arī Ilič. Mums ir uzbrukums Smailai, sāsina situāciju. Mareš apakaļ Šaričam. Ja nav varianti, vienkārši jāpiespēlē soda laukumā. Emersons. Šāriņš atpakaļ uzreiz Mārešam. Tagad ir piespēles soda laukumā. Ilič mazliet pāri vārtiem. Izkārto teicamu momentu. Serbam Iličam Tomislavs Šāriņš, bet mazliet pāri vārtiem. Sita Andrejs Ilič un pirmais puslaiks ir noslēdzies. Un Latvijas čempionu vienība pēc spēlētām 45 minūtēm, diemžēl ar 0-1. Pagaidām piekāpjās Maltas Hibernians, Maltas čempionu vienībai. Atspēlētos šajā spēlē. Kā jau teicu, spēles ritējums arī tas, ka pretinieki ir mazā. Otrās 45 minūtes uzsākuši ir RFS futbolisti. Īsti nesaprotās, bet Džata labi ieskaņ brīvajā zonā. Un atkal Ilič ir pirmais pie...
Bet nu, līdz ar šīm te kvalifikācijas kārtām, šī jau ir trešā kvalifikācijas kārta, tur paaugstinās šīs te prasības no UEFA. Šāričam neizdarās sitiens pa ilgu, viņš tur turēja bombu un ceļu. Nu, nevar vienoties savā starpā jau būvu projekta izstrādes stadijā. Piemēram, nu, Jāņa Daliņa stadions Valmierā. Nu, teicam, skaists stadions, tagad labs moments ir. Atkal Emersonam viņš tiek nogās otru reizi šajā spēlē. Soda laukumā un šoreiz gan. Nebūs dzeltenā kartīte Emersonam, būs 11 metru soda sitiens par iepriekšējo kritilieti. Emerson, tā kā brazīlietis pret brazīlietis satikās. Un Emersons pagaidām šajā divciņā bija ātrāks, meisterīgāks, labi piesedz bumbu ar augumu. Pēters Mareš. Čeks pret Gvinejiet. Mareš nerealizē šādu iespēju. Uzmin bumbas lidojumu virzienu. Konē pašā stūrī bumbu raidīja Pēters Mareš, bet Konē bija šoreiz šajā divciņā labāks un vēl aizvien. Viņš tur savu komandu vadībā 1-0 vēl aizvien. Tajā sezonā, kad deviņas vārdus kļuva Murtala, tad metiešiem arī vairāk bija jādomā par aizsardzību. Un Murtala bija tas, kurš ieķērās tajās gaisa bumbās. O, vasali divi maltieši uzreiz apkrīt, esot viens no otra kādu 5 metru attālumā. Protams, ka aplausi uzreiz ir tādi nievājoši arī svilpieni Maltas futbolī. Paniņš spēlē arī ļoti augstu, tur soda laukumā. Viņš ir liels spēks soda laukumā. Kvadijā šeit pilnīgi nevajadzīgi pārkāpja noteikumus pie soda laukuma robežas. Nedrīkst spēlēt pret maltiešiem šādā stilā, kā to rādīja tikko Kvadijā. Maltieši kritīs. Ja būs spēriens Maltieši. Tad standarta situācija. Stālo vārdu stāvu. Konē izlaiž bumbu. Nepaspēja Paniņš būt pirmais pie atlēkušās bumbas. Būtībā Jāna Konē tagad atkal parādīs, ka viņš ir stipri sasities, lai gan kontaktu viņam tur īsti nebija. Uzvaru nav izcīnīt Daugavas stadionā Eirokausos. Ne Valmiera, kas šeit spēlē otro sezonu Eirokausus, ne pati RFS komanda pret Ljubļanas Olimpiju, ne Rīga FC. Soda laukumā šeit aktīvi. Džekitē uznāca saukšā, spēlē par Džatu. Tas viss nostrādā. Labi piespēlē uz De Gabrieli. Muritala labā ātrumā, tas Alaži ir bīstami. Labākais moments maltiešiem otrajā puslaikā tiek nopodilēts. Muritala pasteidzās. Labi, kā tā. Bija vēl aizvien daudz brīvas vietas un nebija jātā aizsargiem. Nu, viņam vienkārši jāskan pēc bumbas. Atkal arī izdomu. Maltieši, bet šoreiz Pavlos Štenburs ir acīgs. Pirmā spēles minūte, 10 minūtes vēl laika. RFS, nu tagad Stuglis! Džokers šoreiz nenostrādā. Uzbrukumus Paniņš paņem sevi, pagarina bumbu un tālāk tur jau būtu Kvadijo vai Stuglis, kas to bumbu varētu ar cīņu dabūt vārtos. Oj, vārti! Beidzot ar gaļu! RFS komanda Andrejs Iličs dabū to bumbu vārtos precīzi tādā stilā, kā es teicu, ka parasti tas tā notiek, ka pagarina šīs te bumbas un tur jau ir 2-3 spēlētāji aiz muguras Paniņšam, kas var to bumbu iepakstīt vārtos. Liela laika vilkšana ar visu sparīgo aizsardzību un tādu antifutbolu tomēr izdodas Latvijas čempionvienībai savās mājās Daugavas stadionā izlīdzināt šo te spēli 1-1 kļūst rezultāts. Skatāmies atkārtojumā. Nu, tagad ar otro mēģinājumu Paniņš uzvarēja šo te bumbu, kā jau teicu, vieslīgā ļoti bieži gan Rīga FC sastāvā, gan arī RFS sastāvā. Viņš uzvar šīs te divciņas un beidzot atmaksājās tas, ka bija riskanti, protams, piespēlēt tur Marišam pa skrējienam, tāpēc arī Šariņš nospēlē atpakaļ Lipuščekam. Lipuščeks teica piespēle Iličam ar pašu vārtu stabu. Oi! Slovēnis piespēlēs. Ar neizšķirt rezultātu 1-1. Džata. Atkal Paniņš uzvar divciņu Kvadijo netika pie bumbas Panteras lēcienā. Konē ir pirmais pie tās, tikko saņēmis brīdinājumu Marišam. Jāskrien bija uz priekšu Marišam. Mariš pārāk uz vietas stāvot, gribēja saņemt šo bumbu tagad. Daudz brīvas zonas atkal Emersonam. Emersons, tur ir 4 RFS spēlētāji. Šāričs! Neizdodās Šāričam šis te sitiens neapņemsim, ja, kur viss stadions būtu pilns un atbalstītu komandu būtu ļoti liels spiediens pret tevi. Tad Maltā nu, tāda līdzjutēja spiediena nebūs, nu, teikt RFS. Jā, tur ir diezgan kupas līdzjutēja plūks. Tagad Kvadijo ielaužās soda laukumā. Stuglis! Hui! Stuglis vēlreiz! Un kas kār var nebūt bumba vārtos? Divas reizes pēc kārtas Elvis Stuglis.
Divas vietas. Stoglis prasa bumbu pa gaisu. Ne, Stoglis nebūs pirmais pēc tās neprecīzes piespēles, ja tā bija domāta Stoglim. Mareš. Jāpiespēlē soli, laukumā tas izdodās. Emersons pirmais pie bumbas, bet atkal kontrolēts sitienu ar galvu. Tagad jābūt uzmanīgiem. Tur atceramies Grotusens. Pavisam svaigs nesen nācis laukumā. Viesu uzbrukums smailē, bet nu viņš īsti netiek pie bumbas. Un tas ir arī viss. Latvijas čempionu vienība FK RFS uz Maltu brauks ar neizšķirtu rezultātu. 1-1. Nu, sliktā ziņa ir tāda, ka vēl aizvien Daugavas stadionā RFS un citiem Latvijas klubiem neizdodās uzvarēt Eiropkausa spēles. Labā ziņa ir tāda, ka nekas traktā noticis. Viss izšķirās divu spēļu summā. Līdzīgs scenārijs bija pērn Rīga FC pret Hibernians komandu. Turpat bija bēdīgāks rezultāts. Tur Daugavas stadionā 0-1. Rīga FC zaudēja Hibernians un beigās Maltā pagarinājumā 4-1 uzvarēja un iekļuva nākamajā kvalifikācijas kārtā.